Septīto gadu darbojas Pētera Vaska fonds, un viena no tā aktivitātēm – jaunu skaņdarbu pasūtināšana. Aptuveni pusgads tiek dots kompozīcijas jaunradei, un pēc tam notiek to pirmatskaņojums. Šovakar mazajā mežotnes pilī skan izcilā komponista Georga Pelēča un jaunās komponistas Evijas Skuķas kompozīcijas. Koncerta ģenerālmēģinājumu klausījās Andrejs Olmārs. Pētera Vaska fonda muzikālā prioritāte ir latviešu vokālā kamermūzika. Katru gadu tiek uzrunāti divi komponisti. Viņus izvēlas Pēteris Vasks. Lai viņi būtu tad drusiņi atšķirīgi, ja? Nu, varbūt puisis meitene. Tās princips, varbūt viens ir vecmeistars, viens ir jaunais komponists. Nu, kaut kā tā, lai būtu tādas, nu, gan tā, gan šitā. Evija Skuķe komponējusi skaņdarbu ar Māris Cielāns dzejoli Mākoņu aitiņa. Evijai Skuķei darba nosaukums iekļāvies vienā vārdā – Mākoņu meitiņa. Georgs Pelēcis sacerējis dziesmu ciklu Negudrība, ne dusmas prātā ar Knuta Skujinieka dzeju. Pēters lūdz jums, lai jūs uzrakstāt muziku vienam dzejolim, jūs uzrakstījāt septiņiem. Vienkārši tā iedvesmojāties, ja? Iedvesmojos, jo tur tāda bezgalība, no kurienes negribas vienkārši tikt vaļā, jo gribas tur palikt un palikt, un faktiski es rakstītu vēl un vēl, bet nu sapratu, ka kaut kādam robežam jābūt, tāpēc aprobežojos ar septiņiem dzeļiem. Klarnetis Guntis Kuzma aicināts pirms pusgada jaunradīto repertuāru ar solisti Eviju Martinsoni un pianisti Agnesi Egliņu apgūt, taču pēdējos mēnešos par viņu runā nevis kā par klarnetistu, bet gan kā par vērā ņēmamu simfoniskā orķestra diriģentu. Ja jums šo skaņdarbus vajadzētu diriģēt, tas nebūtu iespējams, nē. Tas, tomēr kamera mūzika pilnīgi cita, vispār tā ir pilnīgi cita atmosfēra. Tas ir tā maza telpa. Ir divi cilvēki, trīs cilvēki, viņi komunicē savā starpā. Orķestris, protams, arī ir organisms, kur visi komunicē savā starpā, teiksim, tāds milzu liels kamera ansambls, bet tomēr tas pilnīgi savādāk. Šodien ir brīnišķīga diena pie mums Latvijā. Mums ir, vismaz man zināms, ir četri pasaules pirmatskaņojumi. Jā. Tur Daugavmalā būs ar simfonisko orķestri, jā, tur ir Vestards Šimkus un uzrakstījis jaunu darbu un Talsu komponists. Tiguls. Jā, Tiguls ir rakstījis jaunu darbu orķestri, bet mums šeit būs kamera mūzika, jā. Andrejs Valmārs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzijā.